Ziemassvētkus un jauno gadu gaismu gribas vēl vairāk, taču, kad elektrības rēķini liek nodarbēt pat stipriem nerviem, ir vērts padomāt par vēl neizmantotām iespējām, jo varbūt var izvēlēties lētāku tirgotāju un arī cenu izdevīgāku starp, piemēram, fiksēto un mainīgo. Fiksēto šobrīd vēl izvēlas ap 85% Latvijas mājsaimniecību un tā varētu būt ne tā izdevīgākā. Fiksēto cenu. Tā saka vairums mūsu aptaujāto, atzīstot, ka elektrības līgumu nav mainījuši jau daudzus gadus. Neusticos tur tai maiņas, ka mainās tur viņi. Katru dienu var mainīt tur to biržas cenu, tad es pastāvu pie vienas, tur to vienu ciparu un maksāju visu. Kaut arī sanāk maksāt dārgāk? Kaut to, jā, bet pastāv pie viena un esi drošāks nekā maiņai. Kā mainās. Es tā domāju, nav ko mētāties. Tā kādreiz ir, ka to telefonu mainu, un tad iznāk, vai es iekritu. Nav nemaz tik labi. Es pavecam. Tie, kuri tomēr izšķirs par izmaiņām, var tikt pie būtiska ietaupījuma. Šis piemērs rāda, ka viena un tā pati mājsaimniecība pirms līguma pārslēgšanas mēnesī par kilovatstundu maksāja ap 35 centus, bet pēc tikai ap 13. Un pat paliekot pie fiksētas cenas izvēles, rēķins saruka no 92 eiro uz 29. Galvenais ir saprast, vai ir pieejams kāds labāks un lētāks piedāvājums nekā šobrīd noslēgtais līgums. Tā kā visdrīzāk katram, kuram ir kāds esošais piegādātājs, var apstīties pēc rēķinā norādītās informācijas. Sabiedrisko pakalpojumu regulatorā secina, ka kopš pērn piedzīvotā augstā elektrības cenu lēciena ir daudz uzņēmumu un iestāžu, kas pārslēgušas elektrības līgumus izdevīgāk un tagad vairāk jūt ieguvumus atšķirībā no mājsaimniecībām, kas lielā skaitā turpina pārmaksāt. Agenskalna tirgus apsaimniekotāji, piemēram, priecājas, ka izvēlējušies mainīgo cenu. Jā, es neredzu īsti jēgu fiksēt, jo, manuprāt, tas piedāvājums fiksēt ir pārāk liels termiņš. Attiecīgi šajā termiņā ir ļoti daudz izmaiņas, un kopumā es neesmu, paldies Dievam, ka mēs neesam piefiksējuši. Kopumā vērtējot sanāk, ka tas mainīgais ir bijis izdevīgāk. Mainīgais ir bijis viennozīmīgi izdevīgāks, vismaz pēc manas pieredzes šajā objektā. Daļai patērētāji gan var būt izdevīga arī jau esošā fiksētā cena, ja vien tā ir nofiksēta pietiekami zema. Tā uzskata Svetlana, kura uzticas sava nama pārvaldnieka izvēlei. Cena pa kilovātu nemainās. Pagaidām nav tik dārgi, piemēram, 17 pa kilovātu. Bet Ilga solās konsultēties ar savu meitu par iespējām samazināt elektrības rēķinu. Nu, varēja būt mazāks, bez šaubām. Kad jūs pēdējo reizi pārslēdzāt līgumu? Oi, sen neesmu neko slēgusi. Līdzīgi arī Bēla, kura atzīst, ka viņas līgums esot visai neizdevīgs. Es domāju, protams, ja es to apdomāju, bet, kad ir laiciņš tad vairāk, kad nav laika, tad arī nedomāju. Es vienīgais, kā es saku, skatos biežas vārstības, un tas arī viss pagaidām. Bet līdz lēmumam neesat vēl nonākusi, jā? Nē, neesmu, jā. Un tas iemesls ir kāds? Es pieļauju, ka liekat rūkums. Pakalpojumu regulatorā gan saka, ja esat sapratuši, ka maksājat pārāk dārgi un gribat līgumu pārslēgt, to var izdarīt pat dažās minūtēs, un arī tie seniori, kuri nelieto internetu. Lielākā daļa elektrības tirgotāji arī spēja nodrošināt konsultāciju telefoniski, tā kā varat apstīties rēķinā, vai tur ir telefona numurs, piezvanīt, sarunāt, un daudz arī attālināt var noslēgt līgumu uzreiz, ja jūs piekrītat jaunam piedāvājumam, tad telefona sarunas ieraksts paliks kā apstiprinājums. Vai arī tad paprasīt kādam radiniekam vai kaimiņam, kurš varbūt ir labāk pazīstams ar tehnoloģijām, lai palīdz parādīt, salīdzināt un palīdzēt izvēlēties. Regulatorā atzīst arī, ka patērētāji dažkārt pārlieku baidās no soda naudas par līgumu laušanu. Tādēļ atgādina, ka kopš iepriekšējā līguma noslēgšanas tā ir samazinājusies katru ceturksni. Turklāt tā mēdz būt, ka pat tad, ja soda nauda būs jāsamaksā, iegūmas no lētākas elektrības būs lielāks. Modita Krenbega, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.